Re, viss ēters ir te! Notiek ļoti vērienīgais un viens no nozīmīgākajiem grāmatniecības gada tirgiem Frankfurtē. Un Latvija piedalās ar krietnu tādu pārstāvniecību. Ļoti daudz izdevniecības turp ir devušās virkni arī mūsu autoru. Un, starp citu, ir noteikti vērts pasakot līdz arī sociālajos tīklos ar Tenturi I am introvert. Domāju, ka šogad arī varētu būt kad interesanti ieraksti parādīties. Jā, tas Vācijas pilsētā Frankfurtē, bet nu, šobrīd aizdosimies uz uzlēcošās saules zemi Japānu. Tur no 14. oktobra līdz 23. oktobrim Latvijā un pasaulē atzītājs Latvijas radiokurs koncertē. Un tūrai sagatavots trīs vērienīgas koncertprogrammas, bet šorīt mēs esam sazinājušies ar Latvijas radio kora māksliniecisko vadītāju Sigvardu Kļavu. Mēs ceram, ka esam sazinājušies. Labrīt, Sigvard! Labrīt! Sigvard? Jā, nu, izskatās, ka uzlikšās. Mums šobrīd neliels pārtraukums, tomēr pārāvums, jo tomēr Japāna ir krietni. Tālsaruna, tomēr. Bija jāpiesaka tālsaruna kā agrākos laikos, vai ne? Tad gaidīja, nevarēja saprast, būs, nebūs. Mēs ar tā šobrīd tādā nogaidošā režīmā. Nu. Runājot par šiem koncertiem Japānā, es Twitterī sekoju vienai Japāņam jaunietei, kura, starp citu, mācās latviešu valodu. Tā ir viņas pašas iniciatīva. Viņa kādreiz esot latviešu valodu dzirdējis, ārkārtīgi viņa iepaticies. Viņa Twitterī raksta latviski, tāpēc es visu saprotu. Un viņa bija uz viena no šiem koncertiem, un viņa bija tik sajūsmas pilna ar tik pozitīvām atsaucēm. Vispār jāpaprast, kāda ir tā publika Japānā. Labrīt, Sigvard, vai šobrīd mūsu dzirdat? Labrīt! Labrīt. Labrīt, jā, prieks jūs tiešām dzirdēt šajā rītā. Nu, kāds laiks, kāds noskaņojums, kā koris jūtas tālajā Japānā? Laiks ir diezgan pavasarīgs, noskaņojums labs, intensīvs darbiņš. Nu, iet kā jau tūrēs. Bišķi ir piekusums, bet mūs šeit labi uzņem un esam gaidīti. Tā ir vislabākā sajūta. Ar kādu programmu esat devušies uz Japānu? Gan daļa ir latviešu, gan ir starptautiski un arī klasiski. Nu kā jau tu koncertu organizātori veido programmu un mēģina tomēr uzrunāt lielāku auditorijas daļu. Nu, bet latviešu muziku šeit Japānā ļoti mīlu, viņi ir pazīstami un tā nav nekāda egzotika. Jo mēs jau ar radiokortu jau atviešamies trešo reizi, un tā repertuāra pamatītu diezgan jau prognozējiem. Tā kā tā. Jā, mēs tieši gribējām vērtāt arī par publiku, cik atsaucīgi ir publika, un cik arī daudz šādos koncertos izdodas, teiksim, nodibināt kādu jaunu kontaktu potenciālai sadarbībai nākotnē Latvijas radiokorim? To publika atsaucība ir ļoti laba, kā jau es teicu, man liekas, mums bišķi par dažkārt lutina, bet, kas runājot ar kontaktiem, tomēr tā ir ļoti profesionāls aģentūra darbs, kas caur un caur ar to nodarbojās, un mēs paši ar kontaktu meklēšanu tā vienodarbojamies. Tā ir lielā kontaktu aģentūra, kas mēs pārstāv un kas arī veido visu mūsu šodienas un arī nākotnes plānus. Skaidrs, ka māksliniekiem nav jādomā par dzīves organizatorisko pusi, bet jānododas skaistajiem un jāiedvesma cilvēki. Tu visam īsi, cik koncertu vēl priekšā kādās vietās? Pašlaik mēs tuvojamies Tokijai, mums ir palikuši divi lieli koncerti, viens Tokijā, otrs ir Osakā, un tad ar milzīgu prieku un gribēšanu brauksim mājās. Nu, prieks dzirdēt, ka vēl divi grandiozi koncerti priekšā, un prieks dzirdēt arī, ka vēlties jau doties māju, lai tiešām izdodas, lai skan Tokijā un arī Osakā, un sveiciens arī kora dalībniekiem, protams. Paldies šorīt par paldies. Sarunu. Lai jums jauki un mierīgi. Paldies, Latvijas radio kora galvenais diriģents, mākslinieks vadītājs Sigvards Kļavu šorīt pie mums. Rīt panorāmā.